nemācīt. Tad neizdomās. Kas ar šito skolu ir pasakiet procentuāli? Jau visu laiks cietvēju. Neatņemiet mums mūsu skolu un iespēju bērniem mācīties tepat. Mēs gribam individuālu pieeju nelielās skolu klases. Ar šādiem un līdzīgiem argumentiem metrienieši gan emocionāli pauda savu nostāju pieprasot atcelt domu par iespējamo metrienas pamatskolas slēgšanu ar nākamo mācību gadu, saglabājot vien pirmsskolas izglītības programmas īstenošanu. Taču situācija metrienā ir nepielūdzama. Šobrīd apvienotajās klasēs kopumā mācās vien 27 izglītojumie. Tīri aritmētiski viss ir saprotams vērtējums, bet ja runājam par tādām lietām, kas ir uz priekšu, un nu, man tas vārds strateģiski ir varbūt tāds tuvāks, ja, kas ir tālākā plānošanā, nu, tad es pieļauju, ka tas kaut kādā veidā var atsaukties uz Mētrienas pagasta tālāko, teiksim tā, pastāvēšanu vai dzīvi. Tas ir ilgtermiņā. Šodien te bija lielas emocijas gan no vecāku puses, un es saprotu arī novada domi, kas ļoti racionāli skatās uz šīm lietām un sauc skaitļus, un tas viss tā ir. Bet manā skatījumā nu, pagastā skola tomēr ir tas, kas bez skolas nevar. Nu, ar laiku tas pagasts iet. Aiziet nebūtībā. Mēs varētu vēl pastāvēt, jo skolēnu skaits pieaug, kaut vai par nedaudz skolēniem, bet pieaug. Un mums ir viss nodrošinājums, lai šajā skolā mācītos bērni. Nodrošināti kabineti ar datoriem, divas digitālās tāfeles. Visās klasēs ir jauni soli, krēsli un ieguldīti līdzekļi, lai iegādātu daudz jaunu mācību materiālu. Raksturojot skolu, direktori uzsver pērn veikto skolas akreditāciju, skolas ēkas renovāciju un augstā līmeņa ēdināšanu, kā arī interešu izglītību un skolas iedzīvinātās tradīcijas. Mēs gribam saglabāt to, kas mums ir. Mēs esam iestrādājušies, mēs esam kā viena draudzīga saime, un mēs gribam saglabāt arī savu pagastu. Jāpiebilst, ka straujais skolēnu skaits samazinājums, kas ir par iemeslu skolas varbūtējai slēgšanai, sapulces laikā vairāk kārt tika sasaukts ar iepriekšējo skolas direktoru un tobrīd piekopto vadības stilu. Patreiz mēs jau cīnāmies ar sekām. Kaut kādi cēloņi ir bijuši agrāk, kuri netika varbūt, tanī momentā viņiem tik daudz pievērsta uzmanība, un līdz ar to tie bērni, kas ir aizgājuši, viņi atpakaļ neatnāks. Vecāki ir atraduši darbu kaut kur ārpus, brauc uz darbu, aizved bērnus. Nu, tā, kad... Un tomēr, ja tiek pieņems lēmums slēgt? Nu, es domāju, ka tas lēmums vairāk vai mazāk jau ir pieņemts. Tā, ka nu, dzīvosim uz priekšu jaunā situācijā. Lēmumu par skolas slēgšanu pēc īstenotās administratīvi teritoriālās reformas pieņem novadu domes. Arī Madonas novadā ir slēgtas jau vairākas skolas – Sarkaņu pamatskola un Mārcienas sākumskola, kur pamatskola vispirms gan tika reorganizēta par sākumskolu, kā arī reorganizētas divas skolas Madonas pilsētā. Mētrienas pamatskola šajā sarakstā var kļūt par piekto slēgto vai reorganizēto izglītības iestādi novadā. Madonas novada pašvaldībā jau sākot no 16. Gada ir izstrādā. Tāds skola attīstības plāns, kas jebkurā gadījumā tiek attiecīgi katru gadu pārskatīts un šī ta situācija skatīta reāli dabā šīs izmaiņas. Un, protams, tas būtiskākais, kā jau ir visā valstī, tas ir šis krasējs izglītojumu skaita samazinājums. Novada teritorija ir daudz, daudz lielāka nekā Mētriena. Un mums jādomā par to, kā mēs līdzekļus izlietojam pēc iespējas racionāli, ja? Nu, un diemžēl, teiksim, izdarot analīzi par tiem datiem, ko te izglītības nodeļas vadītāja demonstrēja prezentācijā. Ja? Nu, tas secinājums ir loģisks, ka mums ir jāmeklē cits veids, kā nodrošināt šiem bērniem tādu pašu vai labāku, visticamāk, tomēr šo te
izglītības līmeni, jā, un arī pašvaldības līdzekļus ekonomējot un nodrošinot pedagogiem lielāku atalgojumu un tā tālāk, tas, kas jau šeit tika runāts. Taču, kā uzsver speciālisti skolas slēgšanas gadījumā, mētrieniešiem arī turpmāk tiks nodrošināta nevien izglītības iespēja blakus esošajās skolās, bet arī nokļūšana uz skolu un atpakaļ ar pašvaldības finansētu skolēnu autobusu. Šeit ir tuvākā Praulienas pamatskola, tāpat varam runāt arī par Ļaudonas vidusskolu, varam runāt arī par, teiksim, arī geogrāfiski un ceļā tā tad ir arī braucot uz centrus Madona arī Lazdonas pamatskola, tāpat ir arī pati Madonas pilsētas vidusskola. Nu, protams, tas ir tas, ko mēs redzam šobrīd geogrāfiski, bet vecāku ziņā ir tiešām izglītības iestādes izvēle un šobrīd līdz šim pašvaldība ir nodrošinājusi izglītības pieejamību un es tiešām šeit neredzu kādu problēmu. Jāpiebilst, ka līdztekus izglītības iespējām iedzīvotāji pauž bažas arī par skolas ēkas turpmāko likteni, apzinoties, ka daudz viet Latvijā pēc skolas lēkšanas tās tiek pamestas un iet postā. Šeit nebūs problēma to, ka ēka varētu tik pamesta, jo šobrīd arī ir izstrādāta jo projekta dokumentācija tīri, lai savest ēku kārtībā no Valsts būvniecības kontroles biroja viedokļa, jā, lai viss ir ok, lai tiktu izbūvēts ambulance un aptiekas telpas, jā, un attiecīgi tālāk, ja arī skolu slēgs, jā, tad šīs telpas, kas atbrīvojās skolas daļā, jā, noteikti jāizmanto izvietojot šeit pagastu pārvaldi, kas šobrīd atrodas kopīpašam ēkā, jā, un nav jēga uzturēt vairākas pustukšas ēkas, jā, jākoncentrējas vienā ēkā, un šī ēka ir gan piemērota tam, tā ka par to tiešām nebūtu jāuztraucās. Jāpiebilst, ka Madonas novadā ir vēl dažas skolas, kurās skolēnu skaits ir mazāks par 50, taču, kā informē izglītības nodaļas speciālisti, šobrīd mētrienas pamatskola ir vienīgā, kuras iespējamā slēgšana izvirzījusies priekšplānā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.